Viņi bija 39 zemnieki, advokāti, politiķi, inženieri, ārsti, jau sen pelnījuši grāmatu par sevi un beidzot šis darbs ir izdarīts. Šodien Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā atvēršanas svētkus piedzīvoja esē krājums Latvijas valsts dibinātāji par tiem, kuri 18. Gada 18. Novembrī pasludināja neatkarīgu Latvijas republiku un plašākā aizkintas reportāžā. Grāmatas atvēršana notiek ļoti emocionāli, uz to aicināta valsts dibinātāju dzimtām piederīgie. Daudzi to, ka viņu tēti vai vecvecāki stāvējuši pie valsts šūpuļa, uzzinājuši nejauši. Kas parakstītu deklarāciju, un tas bija mana vecastāva brālis. Un jūs dzimtā vienmēr esat zinājuši, ka jūs dibinājāt Latvijas valsti? Īstenībā es uzrakstīju tad, kad es sāku rakstīt grāmatas, un īstenībā man palīdzēja puķis to uzzināt, jā, bet tas bija tās patīkams pārsteigums. Arī Nikolaja Svempa meita no tēta to, ka viņš jauns lauksaimnieks dibinājis Latviju, bērnībā nedzirdēja. Nu, es jau biju mazā. Tas īstenībā bija noklusēts fakts, un tas ir vienkārši fantastisks brīdis, kad mēs varam tā kā apzināties, ka tā ir dzimtā, tiešām ir nu, tāds lielisks brīdis, ar ko lepoties. Patiesībā mēs negribējam, lai viņš tāds monumentāli akadēmisks maksts, mēs gribējam tā, lai arī var autobusu atšķirt un pa vienam katru rītu izlasīt tos 39 un zināt, ko tad mēs svinam. Nu, arī tādam caurmēju lasītājam, cik viņi ir atšķirīgi. Un tas, nu, tas vēlreiz pierāda to, ka nu, mēs neesam tāda garlaicīga sabiedrība ar 400 gadus ilgām vienādām tradīcijām. Tomēr tik raips, tas sastāvs gan profesionālā ziņā, gan partiju pārstāvs ziņā, gan uzskatu ziņā, gan arī tajā kādā veidā viņi līdzdarbojas Latvijas valsts tapšanā. Tas, man liekas, ļoti simpātiski un atgādina mums, ka tas spēks jau arī ir dažādībā un uzskatu daudzveidībā. Vēsturnieki atzīst, ka šodien izdotā grāmata ir beidzot nokārtots parāds to cilvēku priekšā, bez kuriem mūsu Latvijas vienkārši nebūtu. Aiki Incīngs Graudiņš, Latvijas televīzija.